Dažādi cilvēki man ir jautājuši, kādi cilvēki vēl ir atrodami uz tā saraksta, no kura es kandidēju. Lai sniegtu atbildu šo jautājumu, šodien es apskatīšu visus kandidātus no 4. Saraksta Zemgales reģiona. Sāksim pirmo numuru Jāni Dzedi. Latvijā ir atrodami vairāki cilvēki, kurus sauc Jānis Dzenis. Uz 4. Saraksta atrodamais Jānis Dzenis ir izteicies dažādos video klipos, vietnēs, kas ir pazīstamas kā anti-vakseru gali. Mana nostāja, protams, ir ļoti atšķirīga šai jautājumam. Es to nesaradzu pozitīvi, bet nu tāda ir viņa izvēle. Un Dzeņa kungam ir arī Facebook lapa, tur viņam ir vairāk kā 3000 draugu, un lapā var skaidri redzēt, ka viņš kandidē, viņš aicina likt savu plusiņu, ļoti centrāla tēma viņam ir tā intervija, ko viņš sniedza tur vietējiem laikrakstam Staburaks. Viņš man telefona sarunas laikā arī teica, ka nav nemaz īsti jēga izplatīt skrējlapas pa paskastītiem, ka daudz, daudz liederīgāk ir sniegt interviju vietējai avīzē. Un Dzeņa kunga kampaņa faktiski ļoti centrāli ir būvēta šis intervijas. Viņš uzskata, ka ļoti daudz cilvēku izlasīs šo interviju un ka tas viņam dos lielu uzrāvienu. Blakus tam gan vietnē Facebook viņš vismaz pēdējās dienās ir bijis samārā aktīvs. Viņš daudz komentē visādus ziņu rakstus, visādu citu cilvēku aktivitātes, un šāds ļoti aktīvs darbības veids ir novērojams kopš 24. augusta. Pirms tam viņš aptuveni mēnesi pilnīgi neko tai Facebookā nerakstīja, nebija pat paziņojis pa savām politiskajām iecerēm, un tas, protams, rada šādas tādas šaubas, vai viņš tiešām būs spējīgs aktīvi ilgstoši darboties, jo no pēdējie 2 mēneši pirms vēlēšanām tomēr ir tas laiks, ka vajag sev parādīt no cukura puses. Dzeņa kungs arī jau tika iepriekš pieminēts video, kur gāja runa par pikantu čatu 4. Saraksta Zemgales grupā. Jānis Dzenis izcēlās ar prokrieviskiem uzskatiem, un bija tāds kā konflikts starp viņu un mani, un tieši tāpēc es neieteiktu likt plusiņu Jānim Dzenim, bet gan stipri ieteiktu likt mīnusiņu. Pēc tam viņš arī reizi vēl ierosināja ņemt paraugu no saskaņas attiecībā uz reklāmas sižetu veidošanu, ko es atkal kritizēju, un faktiski Jānis Dzenis ir no šī saraksta tāds bīstamais cilvēks. Viņš pats savā Facebookā savus prokrieviskos uzskatus tā baigi nereklamē, bet viņam ir tāda nostāja, un šo cilvēku labāk nevajadzētu ievēlēt Saeimā. Žigismans Krēsliņš savā partiju apskatu video sērijā arī teica pa 4. Sarakstu, ka pastāv risks, ka šī partija pagriezīsies tādā ļoti negatīvā virzienā, un Jānis Dzenis manā redzējumā viennozīmīgi ir ultimatīvais šī riska iemiesojums Zemgales reģionā 4. Sarakstam. Sarakstā 2. Vietu ieņem Ingrīda Nilsena. Pa viņu internetā nav īsti atrodama informācija. Vienīgā lapa, kur ir saistīta tieši ar viņu, ir atrodama vietēnē linkedin.com, un arī tur tā informācija novacojas, jo šai vietnē viņa apgalvo, ka viņa vēl studē. Kaut arī no oficiāli iesniegtās informācijas ir skaidri redzams, ka viņa vairs nestudē, viņa tagad ir bezdarbniece. Man nav saprotams,
Kā viņa nonāca šī saraksta otrajā vietā? Pilnīgi nav saprotams, jo viņai nav nekādas Facebook lapas vai Instagram lapas vai kaut kas tāds. Šeit, protams, jāuzmanās, ka viņa netiek sajaukta ar to jauno meiču, kuru saucas Ingrīda Nielsen. Tā ir jauna meitene, kurā ir sociālajos tiklos ļoti aktīva. Viņa varētu saukt pa influenceri. Varbūt tā Ingrīda nonāca uz sarakstu otro vietu, jo vienkārši augšā kāds sajauca viņu ar to jauno meiteni. Domāju, ka viņa tur ir influenceri un ka tāpēc viņu vajadzētu likt sarakstā otrajā vietā. Tas vēl visdrīzāk, man liekas, loģisks izskaidrojums. Katrā ziņā es internetā nevarēju atrast it nekādu informāciju pa viņas politisko darbību, pa viņas politiskajām domām. Līdz šim viņa WhatsApp grupā vienreiz sūdzējās, ka mums sarakstā nav īsti tāda vadība. Toreiz Jānis Dzenis teica, lai katrs dara, kā māk un kā vēlas, kam es arī piebalsoju, mans toreiz likās adekvāts ierosinājums, un kopš tā laika klusums. Un viņa pati nedara tās lietas. Es tiešām nevarēju atrast itin nekādas pazīmes, kas liecinātu pa kaut kāda veida politiskajām aktivitātēm, un visdrīzāk, ja viņa tiks ievēlēta Saimā, tad viņa arī neko nedarīs, jo viņa jau līdz šim nav spējīga komunicēt ar vēlētājiem, pa viņas darbu nekas nav zināms, un ja jūs vēlaties tiešām Saimā redzēt cilvēku, kurš kaut kādā līmenī stāsta pa savu politisko darbu, tad Ingrīda Nielsena ir ļoti, ļoti, ļoti slikts variants. Varbūt viņa, protams, pazīst daudzus cilvēkus un iesaka viņiem balsot, uzstājas ar kaut kādām runām, draugu lokā, to es pateikt nevaru, es viņu nepazīstu, bet vismaz internetā tā prezence ir ļoti, ļoti bēdīga, un Nielsenas kundzes atrašanā otrajā vietā ir faktiski tāds skaidrs indikators tam, ka šī kandidātu saraksta secība ir izveidota ar kaut kādu loterijas principu vai metot kaut kādus kauliņus, jo es pilnīgi nesaprotu, kāpēc viņa šai sarakstā ir otrajā vietā, kurš to izdomāja, neredzu nemazāko iemeslu, kāpēc viņai tur vajadzētu būt, un neredzu it nekādu aktivitāti internetā, pa ko es jums varētu pastāstīt. Trešais kārtas numurs sarakstā ir Indulim Bagātajam. Viņš ir valdes loceklis BCE SIA. No internetā pieejamās informācijas mēs redzam, ka BCE SIA ir kokapstrādes uzņēmums, kurš atrodas Jelgavā. Viņi nodarbojas gan ar sazāģēta kokmateriāla pārdošana, gan arī tirgo paletes. Visa tā mājaslapa viņiem ir tikai un vienīgi angļu valodā. Šeit skaidri redzams, ka tā produkcija tiek pārdota uz ārzemēm. Latvijas vietējais tirgus viņus acīm redzot neinteresē šai uzņēmumā. Mazliet jocīgi, man liekas, ka mājaslapā ir norādīts angļu valodā, ko viņi pērk. Tātad rodas priekšsacs, it kā viņi mēģinātu no ārzemēm iepirkt šos kokmateriālus. Kaut gan es esmu samērā droši, ka drīzāk viņi tieši cenšas pārdot. Es te būtu rakstījis, ko viņi pārdod, un mazliet šaubīgi man liekas arī tas, ka nekur nav norādītas cenas, pa kādām viņi tirgo savu produkciju. Tāds godīgs un caurskatāms uzņēmums tomēr būtu norādījis kaut kādus izcenojumus. Šeit tas netiek darīts, un tas atstāja tādu necaurskatāmu iespaidu,
un liecina, ka varbūt Induls arī nebūs tas Saeimas deputāts, kurš iestāsies pēc caurskatām politiku, kurš skaidros savu darbu un kurš cīnīsies pret visāda veida slēpšanām valsts aparatā. Jo viņš jau pat savā uzņēmumā nevēlas norādīt izcenojumus tiem produktiem, kurus viņš pārdod. Ar Induli bagāto tā situācija ir mazliet sarežģīta, jo ir atrodams Indulis bagātais, kuram ir bārda, kuram ir gan Twittera konts, gan Facebook konts. Un šī persona dzīvo vismaz pēc Facebook norādītās informācijas Jelgavā. Bet tur nav ne vārda pa to, ka viņš būtu saistīts ar to uzņēmumu BCE. Bet tieši šis pats Indulis bagātais šo bārdu ir saistīts ar kādu Rīgas uzņēmumu, proti Property Care Services. Un Indulis bagātais, kas atrodas uz 4. Saraksta, ne ar vienu vārdu nav norādījis, ka viņš būtu kaut kā saistīts ar šo uzņēmumu, kaut arī skaidri un gaiši ir redzams mājaslapā, ka tieši Indulis bagātais ar bārdu, tieši tas pats, kurš dzīvo Jelgavā, strādā pie viņiem. Es meklēju attiecīgi pēc cita Induļa bagātā, kuram nav šāda bārda, kurš izskata savādāk un kurš ir saistīts ar šo uzņēmumu BCE. Un man neizdevās atrast nekādu digitālo prezenci. Arī BCE mājaslapā nav atrodama bilde, kurā varētu redzēt, ka šis Indulis bagātais, kuram pieder šis uzņēmums, izskatās. Bildes uzņēmuma mājaslapā nebija. Un attiecīgi, līdzīgi, kā Ingrīda, viņš nav internetā atstājis pilnīgi nekādas pēdas, kuras liecinātu par kaut kāda veida politisko aktivitāti, par jebkāda veida centieniem politiski veidot kaut kādu kampaņu. Un pēc lietas būtības ir jāatkārto tie paši kritikas punkti, kuri jau iepriekš tika izteikti Ingrīdai, kur ieņem sarakstā otro vietu. Sarakstā ceturtais kārtas numurs ir Gaitim Lazdānam. Un šis cilvēks ir viens no partijas top trio. Un par to liecina tas partijas busiņš, uz kura blakus Aivaram Smānam un Kristīnai Lindenblatei ir redzams viņa attēls un ir rakstīts viņa vārds. Tas nozīmē, ka no partijai piederīgās puses viņš tiek virzīts kā viens no top 3 politiķi. Jo, nu, ceturtajam sarakstam ir arī neatkarīgā puse, kur priekšā ir Edgars Kramiņš, un šai pusē esmu piederīgs arī es. Es arī esmu neatkarīgais kandidāts un esmu partijas biedrs, un ir vēl šādi tādi citi, pa kuriem var teikt to pašu. Gaitim Lazdānam ir YouTube kanāls, bet šai kanālā jau daudzus mēnešus it nekas nav ticis publicēts, un šai kanālā nav atrodama it nekāda informācija par to, ka viņš kandidāt. Faktiski Gaitis nemaz pat nedzīvo Zemgalē, bet gan Siguldas novadā. Lazdāna kungam, kam pieder dzīvoklis Jēkabpilī, un Jēkabpils atrodas Zemgalē, attiecīgi arī viņš drīkst kandidēt no Zemgales novada. Kāpēc viņš netiek virzīts šai sarakstā ar pirmo numuru, bet gan ar ceturto? Kāpēc pirms viņa otro un trešo numuru ieņem cilvēki, kuri internetā neizrāda it nemazāko vēlmi kaut kā politiski ņemties un kandidēt,
To es nezinu. Vienīgais izskaidrojums šeit atkal ir tāds, ka tā ja, saraksta numuri ir tikuši piešķirti pēc kaut kādas loterijas. Pēc kaut kāda varbūtības principa. Tieši Gaitim būtu sakarīgi bijis ieņemt šai sarakstā pirmo vietu, ja jau viņu pat reklamē uz partijas busiņa kā vienu no top 3 politiķa, kuru tautas kalpi Latvijai vēlas tā sevišķi izcelt. Gaitim arī atšķirībā no Induļa un Ingrīdas ir Facebook lapa, kur var skaidri redzēt, ka viņš ir kandidāts, ka viņš ir partijas biedrs. Savā Facebook lapā gan nav uzzināms nekas pa viņa konkrētajiem individuālajiem centieniem to partiju virzīt uz priekšu. Jā, viņš ir ielicis bildi, kas skaidri izceļ viņa piedarību partijai, bet viņš samērā reti ieraksta kaut kādu informāciju, ir bijuši tiešām tikai uz vienas rokas pirkstiem noskaitāmi ieraksti, kopš ir ticis iesniegts 4. Saraksts Saeimas vēlēšanām, un tie ieraksti faktiski vienmēr griezās ap viņa koncertiem. Gaitis nu dien aizraujas ar muzicēšanu, bet manuprāt, arī viņš nebūs aktīvs darītājs Saeimā. Viņš kā deputāts ar lielu iespējamību neinformēs sabiedrību adekvāti par saviem lēmumiem un savu politisko darbu, jo viņš ir spējis šai vietnē publicēt ļoti nelielu ierakstu skaitu. Viņš nav stāstījis par savu politisko aktivitāti, it sevišķi tagad pēdējos 2 mēnešos pirms vēlēšanām viņam būtu vajadzējis parādīt sevi no savas cukura pusītes, no savas aktīvās pusītes, kā viņš aktīvi ņemas, kā viņš daras. Bez maz vai katru dienu vajadzētu būt kaut kādam ierakstam, kas ir saistīts ar politiku, kaut kādām politiskām domām, viedokļiem vai kaut kam tādam. Šo visu mēs neatrodam viņa Facebook lapā, viņa YouTube lapā arī šo informāciju neizdodas atrast. Un attiecīgi es neieteiktu likt plusiņu šim cilvēkam, jo viņš nebūs spējīgs cīnīties pret slepenību, viņš nebūs spējīgs adekvāti izskaidrot savus politiskos lēmumus, viņš nekomunicēsies ar vēlētāju regulāri. Sarakstā 5. Numuru ieņem Ruslāns Straķis. Viņam ir Facebook lapa ar gandrīz 5000 draugu. Tur viņš pēdējā laikā ir publicējis dažādus ierakstus. Viņš ir faktiski arī tāpat kā es neatkarīgais kandidāts uz saraksta. Mēs šai lapā neredzam pilnīgi nekādu partijas logo. Mēs pat vispār neuzinām, ka viņš atrodas uz saraksta. Jā, ir viens video, kur viņš stāstīja, ka viņš atbalsta Edgaru Krāmiņu, bet nav informācija par to, ka viņš tieši Zemgala sarakstā ir 5. Numurs, netiek aicināts likt viņam kaut kā plusiņu, bet nu, salīdzinot ar 4. Numuru, ar Gaiti, ir vairāk aktivitāte novērojama. Ir tiešām vairāk arī politiski saistošas lietas. Ne viņš stāst arī par saviem konfliktiem ar policiju. Viņš stāst par saviem atklājumiem saistībā ar oligarhiem. Tas viss viennozīmīgi ir pozitīvi. Un es arī to neslēpšu, ka tieši pateicoties Ruslana Straķa aicinājumam, es esmu nonācis uz šī saraksta. Cik man zināms, Ruslans Straķis ir arī vienīgais, kuram ir speciāla politiķa lapa Facebookā. Vienīgais no Zemgales 4. Saraksta. Bet šai lapā viņš kopš tā aicinājuma
pievienoties Edgara Krāmiņa komandai, neko nav publicējis. Tas ir negatīvi. Un faktiski tas saiet arī kopā ar manu iepriekš jau izteikto kritiku, kurā bija vēsta uz viņa darbošanos veidu. Tur faktiski pa lielam nekas nav mainījies. Un attiecīgi es saredzu tādu kā problēmu, ka viņš varbūt neskaidros vēlētājiem savu darbu tik lielā līmenī, kā to vajadzētu darīt. Bet no otras puses straķi es uzskatu pa vienu no sakarīgākajākiem variantiem ceturtajā sarakstā, jo viņš daudz un dažādi kritizē visādus oligarhus, visādas korupcijas. Protams, es viņam esmu arī pateicīgs par to, ka viņš aicināja pievienoties Krāmiņa komandai un tiešām tikai un vienīgi pateicoties šim cilvēkam es, Edmunds Gulbis, atrodos uz ceturtā sarakstā. Straķim ir arī savs YouTube kanāls. Agrāk šo kanālu sauca Ruslans Straķis, bet kādu laiku apakaļ viņš tika pārsaukts pa korupcijas apkarošanas fondu, un pa kaut kādu korupcijas apkarošanas fondu arī īsti netiek sniegta informācija pārējos Straķa komunikācijas kanālos. Straķis no 4. Saraksta Zemgalē ir arī, cik man zināms, vienīgais, kuram ir savs Telegram kanāls. Tur viņš stāsta šo to pa savu politisko darbu, pa saviem atklājumiem, bet arī netuvu tik daudz, kā savā personīgajā Facebook lapā. Jo šai lapā viņš gandrīz katru dienu veic kaut kādu ierakstu, kamēr Telegram kanālā paiet ilgi laika posmi, kur itin nekādas ziņas netiek publicētas. Sarakstā 6. Vietu ieņem Raimonds Elpe. Raimonds ir arī uzņēmējs, tāpat kā Indulis, viņš ir valdes loceklis uzņēmumā Taiškram. Šis uzņēmums nodarbojas ar konsultācijām medicīnas jomā. Šim uzņēmumam, tāpat kā Induļa uzņēmumam, mājaslapa ir pilnībā angļu valodā. Ar plusiņu gan es varu atzīmēt, ka šai mājaslapā ir atrodama bilde no Raimonda. Taiškram mājaslapā ir atrodama informācija par diviem šī uzņēmuma pārstāvjiem. Otra pārstāve blakus Raimondam ir Zanda Elpe, izskats gados vecāka nekā viņš, iespējams ir viņa mamma vai vecākā māsa, laikam kaut kā radniecīga. Iespējams, ka šis konsultācijas uzņēmums sastāv tikai no šiem diviem cilvēkiem. Raimonda Facebook lapā ir arī publicēts attēls ar tautas kalpi Latvijai partijas logo. Tātad ir zināms kaut kas par viņa piederību šai partijai. Pārāk aktīvi ar ierakstu publicēšanu Raimonds neaizrauja. Bet ir šādi tādi ar politiku saistīti ieraksti. Viņš ir iepublicējis vienu video ar Gazprom kritiku, tad viņš ir arī vēl pārpublicējis Aldi Gobzemu un viņa mentālo stabilitāti kritizējošu ierakstu. Viņš ir arī pārpublicējis vienu ierakstu no saraksta 5. Numura Ruslana Straķa. Tātad ir ieraksts ar kaut kādu politisko saistību, bet atkal ne tuvu, ne katru dienu. Samērā nedaudz ieraksti, samērā ierobežota aktivitāte. Raimondam ir pat divas Facebook lapas. Otrā Facebook lapā tā bilde viņam ir tāda pati, bet šeit mēs redzam skaidru saistību ar ZZS. Viņš, acīm redzot, ir bijis Latvijas zaļās partijas atbalstītājs un
viņš ir arī publicējis kādu ZZS video. Pameklējot informāciju CVK, mums nāk secināt, ka Raimonds Elpe pagājušajās pašvaldību vēlēšanās kandidēja Jelgavas novadā no Latvijas zaļās partijas. Viņš toreiz ieņēma sarakstā kārtas numuru 12 un ar plusiņiem spēja rezultātā uzkāpt pat līdz 6. vietai. Bet šajās vēlēšanās zaļā partija ieguva tikai 3 vietas un attiecīgi Raimonds Elpe ar būtisku atstarpi palika aiz līnijas un netika iekšā. Pa cik es, Edmunds Gulbis, iepriekš jau ļoti plaši un apjomīgi esmu kritizējis Zaļo un Zemnieku savienību, es iesaku Raimondu Elpi svītrot. Viņš ir zaļzemnieks, kurš vienkārši ir pārbēdzis uz 4. sarakstu, bet iespējams viņa domāšana un attieksme vēl ar vienu ir cieši saistīta ar Latvijas zaļās partijas principiem. Latvijas zaļā partija ļoti ilgus gadus bez jebkādiem iebildumiem atradās partiju savienībā kopā ar Latvijas zemnieku savienību, kur ir ļoti daudzi draņķi, ļoti daudz korumpanti, vienkārši daudzi briesmīgi cilvēki, kur ir arī ļoti daudzi bijušie PSKP biedri, un šai partijas savienībā bija arī partija Latvijai un Ventspilī, kur ir krimināla noziedznieks Aivars Lembergs. Tātad Raimonds Elpe viennozīmīgi ir ļoti slikta izvēle. Šajās vēlēšanās es viennozīmīgi jums ieteiktu likt viņam mīnusiņu, jo viņš ir saistīts ar visu šo Lemberga kriminālo grupēju. Kaut arī viņš tagad ir nonācis uz mūsu sarakstu, vajag atcerēties. Iepriekš viņš kandidēja no šī saraksta un viņa Facebook lapā nav arī atrodama nekāda asa kritika zaļzemniekiem. Un, protams, viņš arī neizceļas ar sevišķu aktivitāti. Tas arī ir mīnus, ja viņš nav aktīvs, tad diez vai viņš tāds būs pēc vēlēšanā. Jo viņš tagad pirms vēlēšanā nespēj saņemties un aktīvi ņemties. Sarakstā 7. vietu ieņemu es, Edmunds Gulbis. Nu, skatieties šo YouTube kanālu, skatieties pie kanālu, ir vairāk kā 450 video un mēģiniet paši veidot bildi pa mani. Šis video tiešām ir domāts pārējo kandidātu apskatam. Un attiecīgi mēs dodamies pie 8. Numura – Ivara Dombrovska. Viņš ir izņemot mani vienīgais dobelnieks. Es viņu personīgi pazīstu, esmu bijis pie viņa ciemos, jo nu, viņš ir vienīgais no mana saraksta, kurš dzīvo manā pilsētā, un iespējams jūs pat viņu redzēsiet kādā no nākošajiem video. Tāda iespēja, ka es viņu varētu pafilmēt, nelikt kādu sižetu ar viņu internetā, mūsu starpā jau ir tikusi apspriesta. Ivaram ir sava Facebook lapa, un šai lapā pēdējā laikā ir publicēti dažādi ar tautas kalpi Latvijai saturu un idejām saistīti sižeti, bet tas kopējais ierakstu skaits nav pārāk liels un pirms 29. augusta no viņa puses nav bijusi pilnīgi nekāda aktivitāte. Iespējams, šīs saņemšanās pēdējā laikā ir saistīta arī ar manis izteikto kritiku. Es viņam skaidru un gaišu norādīju, ka ja viņš būs ļoti neaktīvs savā vienīgajā interneta prezence, protams, savā Facebook lapā, tad cilvēki pa viņu domās, ka viņš nebūs nekāds darītājs, ka viņš slinks, ka viņš nebūs aktīvs strādātājs. Viņš pats, protams, saka, ka viņš vairāk pievēršas sarunām ar pazīstamiem. Tas viņa kampaņas fokus, vismaz pēc man no viņa stāstītā, ir tiešām vairāk orientēts uz visādu paziņu
pierunāšanu balsot par 4. sarakstu, nespēju teikt, cik laba vai slikta ir šāda metode, bet nu, viņš izvēlas šādu ceļu. Es viņam varētu tikai un vienīgi silti ieteikt būt aktīvākam Facebookā. Viņš teica, ka viņš arī negrib tā likt pārāk daudz lietas, jo tad viņu varbūt internetā apķengās. Nu, jā, internetā tā var notikt. Internetā var sanākt saskarties ar skarbu kritiku, bet nonākot deputāta amatā arī būtu tas pats variants. Un, nu jā, saistībā ar Ivara ņemšanos man jāsaka, ka nu, vajadzētu tās lietas darīt aktīvāk, vajadzētu vairāk publicēt lietas un nav labi, ka pirms augusta beigām ļoti ilgi nav bijis neviens ieraksts. Viņš laikus nepaziņoja, ka viņš kandidē. Un no otras puses, gan es esmu priecīgs, ka viņš ir uzklausījis manis izteikto kritiku, ka pēdējā laikā viņš publicē vairāk saturu. Tas viennozīmīgi ir pozitīvi. Varbūt viņš vēl tiešām pirms vēlēšanām saņemsies. Mēs jau iepazināmies deputātu seminārā un tur arī kopā sēdējām. Kopš tā laika mēs esam arī vairākas reizes tikušies, lai pārrunātu lietas, bet nu, viņa attieksme un darbības veids ir krietni savādāks nekā mans. Un, nu, redzēsim, kā viņam sanāks. Es tā neko sevišķi sliktu pa viņa negribu teikt, jo nu, viņš ir man faktiski vienīgais čoms no tā saraksta. Bet, nu, protams, tā kritika, ko es jau pēc būtības izteicu daudziem citiem, konsekvences pēc arī attiecas šai gadījumā, jā, tur es nevaru tagad lietas baigi sagrozīt. Nu, vajadzētu viņam būt aktīvākam. Tas tiešām ir tāds trūkums. 9. Kārtas numuru ieņem Oskars Boriss. Viņam ir Facebook lapa, kurā ir skaidri redzams, ka viņš ir piederīgs politiskajai partijai Tautas kalpi Latvija. Oskars samērā aktīvi publicē dažādas ar partiju saistītas lietas. Viņš ir pārpublicējis vienu rakstu no Ruslana Straķa, ir dažādi video sižeti ar Edgaru Krāmiņu, un faktiski viņa Facebook lapa atstāja samērā aktīva kandidāta iespaidu. Oskars praktiski katru dienu savā Facebook lapā publicē kaut ko un rada samērā aktīva cilvēka priekšstatu. Tieši šis aktivitātes trūkums, kas no manis tika kritizēts jau vairākiem citiem kandidātiem, šai gadījumā tiešām nav novērojams cilvēks uz daudzu citu kandidātu fonu ir aktīvs. Viņš ir skaidri redzams, kā piederīgs tieši partijai. Var skaidri redzēt, ka viņš kandidē Saeimas vēlēšanās no 4. Saraksta. Šeit es neko sliktu nevaru teikt. Nedaudz negatīvi vērtējums varbūt tas, ka viņš bez jebkādas kritikas izplatā arī saturu no tādām personām kā Kristīna Lindenblata, kuru es jau iepriekš esmu kritizējis. Tur būtu labi, ja viņam būtu tāda cik kritiskāka nostāja, bet uz citu iepriekš apskatīto samērā neaktīvo kandidātu fona viņš pa lielam atstāja ļoti zolīdu iespaidu. Un ir patīka redzēt, ka uz saraksta tomēr ir atrodams kāds cilvēks, kurš vairāk vai mazāk regulāri publicē saturu, kur ir skaidri redzams, un ka viņš kandidē Saeimas vēlēšanām. Oskars manā redzējumā viennozīmīgi ir tāds pozitīvs kontrasts visiem tiem internetā ļoti neaktīvajiem. Kas man nepatīk ir, ka viņš varbūt iet pa daudz uz to antivakseru pusi, tur ir tas gaismas tīmekļi, čalis redzams šādos tādos viņa video.
viņš ir attiecīgi vairāk no tās puses. Šai jautājumā mums nu dien ir ļoti atšķirīga nostāja. Sarakstā 10. vietu ieņem Olga Žurova. No viņas Facebook lapas arī skaidri redzams, ka viņa kandidē Saeimas vēlēšanās no 4. saraksta, skaidri redzams aicinājums tiešām balsot pa viņu. Ir arī samērā daudz aizraušanās ar konditoriju, ar visādām tortēm. Nu, teiksim tā, samērā maz tie politiskie ieraksti. Tas nav pārāk labi. 27. septembrī bija viņai arī bilde kopā Kristīna Lindenblati. To es vērtātu kā mīnesiņu dēļ Kristīnas Lindenblatas prokrieviskajiem uzskatiem. To es nesaredzu tā pozitīvi. Bet, nu, vismaz var redzēt, ka Olga kandidē, ka viņa atrodas uz saraksta, tas netiek slēpts. Bet, nu, protams, visādu politisko ierakstu trūkums šeit viennozīmīgi ir mīnus, citi dara tās lietas labāk, un kaut kādas tortes nav tagad varbūt tas labākais iemesls, kāpēc balsot. Viņas Facebook lapā ir redzams arī tas Ruslana Straķa aicinājums pievienoties Edgara Krāmiņa komandai, tad līdzīgi kā es, viņai nonākusi caur Straķi uz šī saraksta, un mēs redzam arī bildi kopā ar Ruslanu Straķi, no kuras nāk secināt, ka viņa ir radiniece. Straķim, viņa ir māsa viņam, un jā, faktiski šeit ir radu būšana uz saraksta. Divi radinieki atrodas uz saraksta. Straķis ir atrodams saraksta 5. vietā, viņa māsa atrodas 10. vietā. Nu, nezinu, priekš latviešiem, manuprāt, tādi samērā krieviski vārdi viņiem abiem ir. Ruslans un Olga nav tie tipiski latviešu vārdi, bet, nu, ej tu sazini, kāpēc viņu vecāki izlēma viņus tā saukt. Saraksta 11. numuru ieņem Astrīda Austriņa. Viņa šai sarakstā ir gados visvecākā kandidāte, kamēr es esmu gados visjaunākais kandidāts. Astrīdai Austriņai ir sava Facebook lapa, kurā viņa samērā bieži publicē saturu. Tur ir atrodami arī šādi tādi ieraksti, kas ir saistīti ar tautas kalpiem Latvijai, kas viennozīmīgi ir vērtējams pozitīvi. Kritiski es, protams, atkal saredzu to, kad ir šādi tādi ieraksti saistībā ar Kristīni Lindenblati, kuru jau iepriekš minētu iemeslu dēļ, es uzskatu pa neadekvātu, un kuru būtu labāk tomēr kritizēt. Astrīda Austriņa savā Facebook lapā arī nav paziņojusi, ka viņa pati kandidē Saeimas vēlēšanās. Viņas lapā nav atrodams pilnīgi neviens aicinājums balsot pa viņu, bet ir atrodami ļoti daudz attēli ar dažādiem produktiem burkās. Tātad, ja jūs vēlaties balsot pa kādu kandidātu, kas tiešām aizraujas ar dažādu ēdamo ielikšanu burkās, tad pa Astrīdu, viennozīmīgi pa Astrīdu, tas ir viņas lauciņš, tā ir viņas stiprā puse. Šādā arī viņa aizraujas ar kaut kādām kūkām un tortēm. Faktiski pilnīgi visu, kas dārzā aug, Astrīda ņem un konzervē burkās. Pat ērkšķuks, vat šito gan es pirmo reizi dzīvē redzēju, ka konzervē ērkšķuks. Nu jā, Astrīda tik tiešām ir tāda īstena
konservēšanas entuziasti. Manā redzējumā Astrīda ir ļoti normāls kandidāts, un viņa skaidri parāda, ka par spīti esot viscienījamākā vecuma kandidāte uz šī saraksta, viņa vēl ar vien spēja būt aktīva, viņa vēl ar vien spēja samērā regulāri publicēt ar partiju saistītus ierakstus. Protams, politiskie ieraksti varētu būt vairāk, varētu būt arī vairāk tiešām unikālas idejas no viņas pašas. Viņa vairāk nodarbojas ar citu izplatītu ierakstu pārpublicēšanu, bet nu, lai ņemās. Un tiešām Astrīda ir ļoti labs arguments tai iepriekš izteiktajai kritikai saistībā ar neaktivitāti internetā attiecībā uz dažādiem citiem sarakstā krietni augstāk esošiem kandidātiem. Un tā nu mēs nonākam pie pēdējā kārtas numura šai sarakstā. 12. Kārtas numuru sarakstā pārstāv Ediks Barojāns. Viņš ir samērā eksotisks kandidāts, jo pēc tautības viņš ir armēnis. Un viņš ir vadītājs RMS SIA. Barojāna kungam ir arī sava Facebook lapa, un šajā Facebook lapā mēs redzam samērā daudzus ierakstus, kas ir saistīti ar smagajām mašīnām. Uz šīm smagajām mašīnām vienmēr virsū ir rakstīts RMC. Kāpēc viņš ir valdes loceklis SIA RMS, bet viņa Facebook lapa liecina, ka viņš saistīts ar smago mašīnu transporta uzņēmumu RMC, to es nevaru pateikt. RMC Logistics mājas lapā kā viena no kontakta personām ir norādīts Artūrs Barojāns, iespējams radinieks Edikam. Pašam uzņēmumam RMS SIA gan nav savas mājas lapas, iespējams Ediks Barojāns ir kravas mašīnas vadītājs, un tas RMS SIA ir viņa vienas personas uzņēmums, ar kuru viņš kā pašnodarbinātais nodarbojas ar kravu pārvadāšanu. Kaut kā tā. Fundamentāli Barojānam kā kritikas punktu es varētu arī piezīmēt to, ka ir samērā maz ieraksti, kas ir saistīti ar politiku, ir sevišķi unikāli ieraksti. No viņa Facebook labs arī nav īsti skaidri saprotams, ka viņš kandidē Saeimas vēlēšanās, nav novērojams tāds skaidrs aicinājums balsot tieši pa viņu. Es viņa Facebook lapā neatradu nekādu informāciju, ar ko viņš politiski tieši izceltos, un tas caurskatāmam politiskam darbam viennozīmīgi būtu mīnus. Nu ko, esam nonākuši kandidātu apskata galā. Es ceru, ka jums patika, es ceru, ka jums radās mazliet skaidrība par to, kādi cilvēki atrodas uz šī saraksta. Un paldies, ka skatījāties!